Re! Viss ēters ir te! Bet jau no pulksteni 9:00 šorīt turpināsies iepriekšējā balsošana Rīgas domas ārkārtas vēlēšanās. Šodien varēs nobalsot līdz 4:00 pēcpusdienā, un jau vakar durvis bija vēruši visi 156 vēlēšanu iecirkņi. Balsotāju aktivitāte bijusi visai augsta. Katrā Rīgas domas ārkārtas vēlēšanu iecirknī nobalsojuši vismaz 100 vēlētāju, tā norādīts Rīgas domas vēlēšanu komisijā. Kādus secinājumus ļauj izdarīt pirmā balsošanas diena un kādi ir vēlētāju aktivitātes rādītāji? To jautāsim Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai Kristīnai Bērziņai. Labrīt! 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 Sakiet, kādi tie vispārējie pirmās dienas secinājumi, kas jums ir? Es domāju, gan par aģitācijas novēršanu iecirkņos, kas, protams, bija arī jādara par balsošanas iecirkņu maiņas tehnisko kārtību, varbūt, kas šajā reizē ir citādāk nekā citus gadus. Vai esat jau kaut kādus aplēses guvuši? Nu, šobrīd mums tāds pirmais iespējas, ka pirmā vēlēšana diena noritēs salīdzinoši mierīgi. Bija arī vēlētāji saprotoši saistībā ar šiem Covid piesardzības pasākumiem, ievēroja distanci un šķiet, ka, nu, protams, bija kā jau visā vēlēšanās atsevišķis varbūt gadījumi, kur ir kāda novērota neapmierinātība vai kaut kas varbūt nebija tā kā iecerēts, bet kopumā varētu teikt, ka diena pagāja mierīgi. Līdzīgi arī vēlēšanu sistēma šobrīd, šoreiz darbojās labi. Ir apkopota mums informācija, kad iecirkņa maiņu vakar veica 1599 vēlētāji. Tātad arī diezgan daudz ir izmantojuši šo iespēju balsot citā vēlēšana iecirknī. Par vēlētāju aktivitāti salīdzinoši tā ir ļoti līdzīga pirmai balsošanas dienai, kāda bija Rīgā pirms 2017. Gadā. Un gada vēlēšanās līdz ar to varētu teikt, ka tiešām vēlēšanas šobrīd ir tā uzsākušās salīdzinoši labi. Runājot par to komisijas darbu, resursu plānošanu, zināms, šogad, protams, tā ir bijusi krietni atšķirīga, garākas stundas, lielākas slodzes, protams, īpaši apstākļi saistībā ar maskām un cimdiem. Kas ar citu ir ar šīm normām? Vai tās visur ir vienādas? Nu, teiksim, cilvēki televizoros redz, vietām ir vēlēšanu iecirkņu darbinieki ar sejas vairogiem, citur varbūt ir tikai maskas. Citur varbūt nav vispār. Citur tas ir obligāti vispār, kaut kas no tā visa, vai tas ir brīvprātības princips arī pašām vēlēšanu komisijām? Jā, šī brīža situācija epidemioloģiskajā mums ir šis par masku valkāšanu vēlēšanu iecirkņos, un sejas aizsegu šis ir ieteikums. Tādā ziņā mēs tiešām aicinām, mēs aicinām visus lietot šīs maskas, bet nu, tāda prasība, ka tas ir ļoti obligāti, šobrīd nav, jo nu, mums pagaidām vīrusu izplatība nenotiek no, tā kā sabiedrībā, bet ir kontrolēta, līdz ar to mums šobrīd ir ieteikums valkāt maskas, un mēs arī tiešām sagaidām, ka arī vēlēšana iecirkņa komisijas rādīs paraugu vēlētājiem un šos sejas vairogus vai sejas aizsegu lietos. Nu, tas azīm redzot uz pašām vēlēšana komisijām, tāpat arī uz balsotājiem attiecas aicinājums izmantot kādus drošības līdzekļus. Jā, ir tāds aicinājums, un, protams, 2 metru distance un tāds iespējas biežāk dezinfekcēt rokas, ar pieejamiem dezinfekcijas līdzekļiem. Kā ir, starp citu, jautājums, kas izskanēs šur un tur, ja, nu, protams, ka svarīgi ir palikt mājās vai arī pieteikt laiku uz balsošanu mājās, tad ir kādas slimības pazīmes novērotas, bet, ja, nu, pasprūk tā situācija, ka pilsoniskā apziņa ir augstāka par sociālo atbildību, piemēram, cilvēks šņaukādamies vai klepodams aiziet uz iecirkni, kā rīkojas vai ir kaut kādas instrukcijas, kā šajā situācijā vai ļauj viņam nobalsot? Šajā situācijā ir noteikti palūks uzlikt masku, un pēc iespējas ātrāk tad būtu jāapkalpo šis vēlētājs, attiecīgi arī pēc viņa varbūt jāveic papildus virsmu dezinfekcija. Šāds ir tas ieteikums šajā situācijā. Jūs arī paši esat pauduši, ka riska grupas aicināt doties balsot tādā mierīgākā laikā pēc tās pieredzes. Kas ir šis te mierīgākais laiks? Kad ir vismazākais cilvēku pieplūdums? Nu, šeit jāsaka, ka tas ir ļoti dažādi, jo vēlēšana iecirkņi ir izvietoti dažādās Rīgas vietās un atkarībā no vietējās tās kopienas apkārtnes, varbūt tām tiem paradumiem vēlētāji. Tas laiks var būt dažāds, bet no kopumā tās mierīgākās stundas noteikti ir vēlēšana dienas rīts, pats rīts, vēlēšana dienas pats vakars no 18:00 līdz 10:00 vakarā. Iepriekšējā balsošanā nu, tās visdrīzāk būtu tās stundas, kad
ir darbā, piemēram, darba laiks, nu šodien, šodien varētu būt tāda mierīgāka, iespējams, diena, kad arī nobalsot, jo jā, balsošana notiek darba laikā, tātad no 9 līdz 4. Nu, un visbeidzot arī jūs priekšteicis daudzkārt ir uzsvēris, Arnis Simdars, ka jāņem līdzi vienmēr ir pase, jāatcerās brilles, ja tās ir vajadzīgas, vai šajā gadījumā nav jāpiepulcē arī savu pildspalvu, vai kā ir ar to vēlētājiem? Jā, šoreiz ir vēl viens elements jānācis klāts, un arī uz vēlēšanu iecirkni iesakam ņemt līdzi savu pildspalvu, protams, ja tas nav iespējams, vai tomēr tas aizmirsies, tad vēlēšanu iecirknī pildspalvu būs iespējams arī dabūt. Bet, nu jā, bet pasi, protams, vai ID karti ir obligāti jāņem līdzi, bet tās nobalsot nevar. Un pēdējais jautājums, zināms, ka Rīgas domas vēlēšanās var balsot jebkurā iecirknī, tomēr labāk cilvēki tiek aicināti izvēlēties tieši to iecirkni, kurā viņi ir reģistrēti. Varbūt jūs varat padalīties, cik vairāk laika aizņem tās situācijas un cik liels, teiksim, sarežģījums tas ir, ja cilvēks domāju dodas pēc nejaušības principa uz jebkuru iecirkni? Nu, patiesībā šobrīd tā informācija ir, ka balsojot citā iecirknī arī vairs nav jāpavad ļoti ilgāks laiks, vidēji aptuveni 10 minūtes aizņem šīs iecirkņu mainīšanas procesas, bet atkal tas ir iespējams tieši tāpēc, ka ir cilvēki sadzirdējuši šo mūsu aicinājumu balsot savā iecirknī. Ja visi dotos balsot ne uz savu iecirkni, tad tā iecirkņu maiņa noteikti aizņems vairāk laika. Bet, nu, salīdzinoši mēs tā rēķinam, varētu līdz pusstundai, nu, kādos tādos aktīvākos periodos aizņemt šis iecirkņu maiņas procesu iecirknī, tāpēc jā, mēs aizvien vēl aicinām vēlētājus balsot savā iecirknī, tas noteikti būs ātrāk un ērtāk, nebūs jāgaida, kamēr notiek šī iecirkņu maiņa, iecirknis sazinās ar jūsu iecirkņu un pārbauda, vai jau neesat nobalsojis.